Kas tas ir? Kas ir pa streiču? Ko streiču nedarītu, tas ir kultūra vēsturiski fakti. Arī viņa filmas un viņš tāds leģenda meistars, es teikšu, jo tās nu, vairākas, tad četras filmas ir veltītas, nu, Latgalē, Kurzemē, Vidzemē, Zemgalē, tad mūsu galvenajiem novadiem, jā. Un vispār arī no aktieriem viņš iztais kaut kādu tādu, kā tā loma ir svarīgāk nekā tāda vienkārši nospēlēts kaut kas. Vispār man ir tāda sajūta, ir tāds, ka... Tās ir mazās leģendiņas, ja? Katram pat nelielas lomas ir atmiņā paliekošas. Jānis Strieči ir liels speciālists tāds mikrodramaturģijas veidojot. Nezaudējot lielo, kā teikt, to zīmējumu. Jebkurā filmā to var saskatīt ļoti labi ar neapbruņot aci. Un tie cilvēki, kas interesējas par dramaturģiju, to reizi vairo. Un es tikai gribēju piebilst, tāpēc, ka viņš ļoti rūpējas par savu aktieru, ko viņš izvēlas, un viņš piemīlē visus savus aktierus, viņš mīlē, un viņš arī nekad neatstāja, kas viņa redzeslokā ir bijis, un pabijis tur, viņš tos aktierus nepamēt, un vienmēr lielāk vai mazāk lomu iedod tāpat kā Pauls ar savām dziesmām. Nu jā, nu lai var kādu pierādziņu pēc tam nopirkt. Bet tas ir šausmīgi, agrākos gados, tagad jau, man liekas, vairs nav tāds mākslinieciskās padomas, kur pieņem, apstiprina aktierus, kur īstenībā režisoram nav tā vienīgā vara režisoram. Nu tad taisīja pa valsts naudu kino, un tāpēc valdības pārstāvi un ideoloģijas cenzori bija klāt vienmēr. Un, kā teikt, par aktieriem vienmēr, lai viņi ir tā cienīgi. Nu, piemēram, nenopietnējā cilvēkā mēs dziedājam to dziesmu no sākuma līdz galam dzīvīt. Mm-hmm. Un viņu izņēma ārā, un mēs dziedājam mežā būdiņas cilvēks, un palika tikai pēdējās rindiņas, tāpēc, ka tuvojās 22. Kongresa partijas, un nevarēja priekšvakarā, kongresa priekšvakarā dziedāt daustumu un solīju maz tomēr dienu. Nopietni. No vienas puses mākslas padomu, tas bija labi, kad profesionāli neļāva, tieksim, to latiņu zemu turēt, tieksim, negāja cauri daudz lietas, vienkārši tāpēc, ka profesionāli, nu, tur, protams, bija ideoloģiski cenzori blakām. Nu, bieži vien tos kaut kā mēģināja apmānīta kaut kādu valdos virbulīti, uz ko viņi pievērs uzmanību. Un nepamanīja lielās. Un teica, nu tas nu gan neiet cauri. Nu tā teica, jā, nu patiešām tas tā slikti. Nu un viens no tādiem zvirbulīšiem mums bija tur tāda epizode, kur Toms izkāp no upes pēc peldiešanās, uzmēc uz plecu ar dvieli un savas peldbiks izgriež. Un tajā brīdī filmēšana notiek kā tik no mugurpuses, bet nu redz, ka viņš izgriež biksītes un pēkšņi aiz krūma parādās Džūlija ar savu kalpūnu. Un viņam no pārsteiguma, nu, režisors piedāvāja, lai nokrīt tas dvielis, bet viņam tās biksītes rokā. Nu, un tad pēc tam padomāju, ka nē, tas tāds zviedru variants, bet vai iest cauri mākslas padomu diez vai izlaidīs. Jo tomēr televīzija skatās bērni un vecāki cilvēki, arī, kā teikt, garīgi nestabili. Un tad iztaisīja tādu poļu variantu, kad nenokrīt dvielis. Tā kā divas variants filmē. Tas bija poļu un tas bija zviedri, jā. Nu, un palika. Tā mēs jokojam. Ka, nu, un palika tomēr, jā, pēc mākslas padomas sprieduma poļu variants. Nenokrīt dvielītis. Tā kā mēs redzam poļu variantu šobrīd. Jā, jā. Bet... Varbūt mājās ir režisoram zviedru variants, ko viņš skatās klusībā, kad neviens nav klāts.